Namastē, vaiba kranāte. Cilvēks, kuram sev grūti definēt un ielikt kaut kādas vietas nodarbošanās rāmjos, es daru daudz ko, daudz domāju, un liekas, arī Valds Kleins nesauk sev tikai par fotogrāfu, vai ne, bet cilvēks, kas dara. Nu, diemžēl manā profesijā ir tā, ka tehniskās zināšanas ir vajadzīgs kāds 10% tikai. Jā. Pārī 90% es jau neesmu atgalvās, ka tā ir psihoterapija. Apmēram. Tieši tas pats bija, kad es mācījos teātra augstskolā, mani pasniedzēja teica, jūs taču saprotat, ka jūs te nodarbojaties ar praktisko psihoterapiju. Es to reducēju uz to, ka man patīk domāt par to, kas es esmu, kā es esmu pasaulē, kā es ar citiem cilvēkiem. Tad man tā cieta, ka mēs tā sarunājamies ar kādu trešo. Jā, ja? Mēs varētu sākt sarunāties viens ar otru. Mēs vienkārši tā apmēram pasakām, ko mēs esam satikušies, kāds trešais skatīsies, bet parunājam viens ar otru. Jā. Es tev tā tīri fiziskā realitātei pārāk bieži neesmu satikusi dzīvē. Jā, bet mēs, man liekas, mēs ļoti daudz komunicējam, un man liekas, mēs komunicējam pār lietām, kas mūs abas interesē. Labi. Man pirmo reizi, tas man bija tāds wow, man bija, man mūzikas izdevniecība bija uzrīkojusi manam albumam sesiju pie tevis, kad es tev arī iepazinos. Un tajās dziesmās, kurās es tiešām toreiz, nu, ieliku visu to, ko es, nu, to savu izpratni par to, kāda pasaule, kas notiek, jā. Un dziedāt nevis par to, ka tu mani nemīli, bet es tevi vai cik ļoti, jā, un ak, Dievs, šausmas, šausmas, tur bija par, nu, sauli mani mīli, jā, un mēs esam līdzīgi, un tu biji pirmais cilvēks, kurš tās sesijas laikā teica, wow, tie ir tas, un tu tā izstāstīji, ko tu tur biji sadzirdējis, man tas likās, wow, ļoti, nu, mēram, to, ko es biju domājis, es tev zinu, par ko šodien gribu. Pavaicāt, izvaicāt tavus domas. Es ilgu laiku domāju tā, vēroju apkārt arī, kas notiek. Vīrieši saka, par sievietēm un vīriešiem, protams, vīrieši saka, jūs stiprās sievietes, neļaujat mums būt stipriem. Nu, apmēram tā, jūs esat par spēcīgu. Sievietes atkal saka, ko mēs lai darām ar tiem vājiem vīriešiem? Mums jābūt stiprā. Kur ir tā, kā tev liekas? Kāpēc visu laiku šitā te mēs paplējam? Papli? Nezinām, kur sākums, kur galt. Lai te atrod to sākumu tam gobelēnam, lai par to runāt. Jā. Jo katram gobelēnam ir viens diegs, kas kur paraujot izvirst visu gobelēnas. Ok. Ja mēs, tiksim, gobelēnas skatām no vienas puses, viņš ārkārtīgi skaists. Viss austs ar pārējām, ar sižetu. Bet tāpat visām situācijām dzīvē, ja to gobelēnu apgriez, viņam ir arī otra puse. Kur ir tie mēzgli sasiet, samēzglojumi. Okay. Tur nekas nav no šīs izžēta, bet tas ir viens un tas pats gobelēns. Tā ir vēl viena tiepa, ko es gribuši tev vēlāk, ja? Un tur, tai otrā pusē, ir viena vai divas pāris pozīcijas, kuras pārviežot tos mēzglus, vai ir zirt visu gobelēns, jo viņš gobelē ir austs. Savā ziņā tetris viņš ir. Tai valodā, ko saprot mūsu paldzi, ja, bija tāda spēle. Tetris bija tāda spēle, kur salika tādas dažādas formas klucīšas, lai iegūtu vienu veselu. Jā, jā. Tad, ja tu pat pieminēji, un tev šķiet, ka sabiedrībā prevelē viedoklis, ka mēs riņķojam papli, apspriežot šo jautājumu, kurā iesaistās dažādi gudri cilvēki domājoši, dažādas prominents, psihoterapeiti, pētnieki, psihologi un tā tālāk. Tad jautājums ir, cik sen mēs to darām. Es domāju, ka mēs to darām salīdzinoši nesen, pēdējos var būt. Tas būs ļoti drosmīgi teicis pēdējos 100 gadus, es domāju, ka mazāk. Mm-hmm. Varbūt kāds 50-70 gadus.
Līdz ar to es gribētu teikt, ka tā riņķošana ir salīdzināma tādu sistēmu ar kucēna riņķošanu, ķerot savu asti. Pieredze šī jautājuma sapratnē, zināšanas šī jautājuma sapratnē ir tik maza cilvēcība. Mm-hmm. Salīdzinot ar tām paradigmām un tiem pieņēmumiem, tiem likumiem, tiem morāls un tikuma normām, kādas eksistēja gadsimtiem un pat tūkstošiem, kur bija izstrādājušās, klasificējušās vīriešu un sieviešu attiecības ļoti striktā veidā. Mm-hmm. Un viņas ir mainījušās salīdzinoši nesen. Viņas ir laustas dramatiski visādu revolucionāru notikumu laikā, pasaules karu laikā. Daudz un dažādu sabiedrības maiņu notikumu gaitā pēdējos 100 gadus, kur pātrinājums ir bijis vājprātīgs. Agrāk notikumi notika lēnām, izgudrojums līdz izgudrojumam, atklājums līdz atklājumam, sabiedrības norma maiņa līdz jaunai maiņai prasīja gadus, simtus un reizēm pat tūkstošus. Tagad tas notiek 10 gadēs, reizēm pat 5 gadēs tikai, ja mēs drīkstam lietot ar bulgārismu no sociālismu terminoloģijas. Ārkārtīgi ātri un pat gada laikā var notikt kaut kāda tik ļoti radikāla izmaiņa, kurā ievieš jaunas normas, jaunas izpratnes, zinātni dod jaunas atklājumus, kas maina mūsu spriestpēju tādā ātrumā, ka mēs vairs netiekam līdz un nekontrolējam šo procesu. Kā piemērs gribētu minēt, teiksim, no F1 formulas sacensībām, kurā automašīnas traucās vairāk kā 300 un cik kilometru stundā sacensībās, un ir sen zināms fakts, ka var uzbūvēt ātrākus dzinējus, lai braukt vēl ātrāk. Vēl ātrāk? Vēl ātrāk. Bet ir viens šķērslis, cilvēka fizioloģija, kurš vada šo bolīdu, kurš vada šo sacīšu automašīnu. Un starta brīdī ir pārsniegtā robeža, kur pātrinājums ir tik milzīgs, ka no cilvēka smadzenēm atplūst asins. Un vadītājs zaudē samaņu. Nav jēga būvēt ātrāks dzinējus, ja tas, kurš to vada, zaudē samaņu vairs nevar procesu. Ja? Tad jau sacensība notiek vairs tikai meistarībā, apzenot, veicot manevrus un tālāk, bet ne pātrinājumā, kur dod jaunais dzinējs. Ja? Un tas pats, es gribu pateikt, un tas pats notiek ar mums. Mēs esam tik strauju pārmaiņu laikā, lai gan mums tas varbūt nešķiet ikdienā tik decenti uztverams, bet mēs dzīvojam tik strauju pārmaiņu laikā, ka psihi nespēja pielāgoties. Smadzenes nespēja to adaptēt, respektīvi ierakstīt šo informāciju, apstrādāt un dot adekvātu atbildi. Tāpēc ir ļoti daudz neadekvātu risinājumu, ļoti daudz neadekvātu rīcību un ļoti daudz emocionālus izpausmus, kas ir ļoti kļūdainis. Tagad tu pieminēji to formulu viens, tā kā tu teici, ka šitā ir mana gaisa tuneļa galā, ja? Jā. Nu, es esmu praktizējusi un es esmu daudz piestrādājusi pie tā, lai tad, kad otrs runā, ja? Lai es apkursinātu savu dialogu, nu, sevī, ja? Jā. Es tiešām centos un klausies, bet tādī brīdī, kad tu teici par to formulu viens, tad es tieši šito te iedomājos to, ko es no savas puses zinu, ka šobrīd ir tas lielais pārmaiņu laiks un tās attiecības, viens no veidiem, kā mēs varam augt, ja, kā mēs varam progresēt, ir, protams, nu, caur partneri, ja, caur pretēji, nu, vismaz es tā. Mums nav cita iespēja. Mums nav cita iespēja, jā, un tad... Tāpēc arī šobrīd tas milzīgais, tas pātrinājums, nu kāpēc ļoti, nu mēs paši mainamies, ja? Mēs kā personība, kā milzīga kosmiska būtne. Un tas otrs visu laiku, kas, tāpēc, katrā ziņā tas mans izskaidrums, kāpēc bieži vien ar vienu partneri šīm zemes dzīvē šobrīd mums nesanāk. Nepietiek, jo mēs esam tik... Arī tā kaut kur līdzīgi varētu piekrist? Nē, es tam nevarētu piekrist, jo tas ir mazliet no patērētāja filozofijas tāds aspekts, ka mainot apavus un pērkot nepārtraukt jaunus, tu iesi ātrāk, skaistāk un tavu gaidu būs graciozāk. Vai pērkot jaunus un jaunus pulksteņus,
Ziemassvētku atlaidēm vai uz Valentīna dienas atlaidēm, tev būs vairāk laika un viņš būs skaistāks. Tev nekas tāds nenotiks. Respektīvi, ja mēs spriežam viens otru par otru, vīrieši un sievietes, es spriežu viens par otru kā par patēriņu objektu, no šī viedokļa nekas nevar mainīties. Tu vienmēr būs visu laiku tajā kucēna cilpā, kurā tu mēģini noķert savu asti. Ir vienīgais darbs ar sevi. Un to darbu ar sevi es saprotu veidā, ka, lai cik tas nebūtu dīvainis, varbūt runāju pretī savai pārliecībai, bet šobrīd es tā domāju, ka ir ne tik daudz jāskatās uz priekšu, cik daudz jāskatās ir atpakaļ. Ir jāpēc vēsture, ir jāskatās, kā ir domājuši cilvēki līdz šim, ir jāinteresējās gan par mākslu, gan par filozofiju, psiholoģiju, par visu, kas ir bijis līdz šim, jo tikai tad tu vari sākt saprast, kas tu esi tagad. Jautājums par to, kas tu būsi rīt, vairs nav aktuāls. Rītdien vairs var nepienākt. Nekad vēl cilvēks vēsturē nav bijuši tādas situācijas, ka rītdien var nepienākt. Ne viduslaikos, ne Kristus laikos, ne Mezopotāmijā, nekad nebija tāda doma. Nu, protams, kristīgajā dogmā pastāv tāda lieta kā apokalipse un visas pasaules bojājai, bet īsti jau līdz galam cilvēku neticēja. Viņi zināja, ka būs vienmēr zeme un vienmēr pastāvēs ūdens, saule un būs pēcestība un bērni dzims. Tad šodien mēs nezinām, mums ir tādi masu iznīcināšanas līdzekļi, mums ir tik daudz zināšana par to, ka zemē var trāpīt milzīgs asteroīds vai zeme var mainīt polus un apgāzties un tā tālāk. Mums ir tik daudz zināšana par reālu apokalipsi, ka rītdienai vairs nav nekādas vērtības īstenībā. Lai gan visi tie, kas mums ir mācījuši līdz šim Krišnamurti un visas lielās filozofijas un lielie filozofi un domātāji, vienmēr ir vērsuši mūsu skats uz nākotni, ejiet uz priekšu, neatskatieties atpakaļ. Atpakaļ nekā nav, tur viss ir miris. Es tā līdz šim domāju, bet es vairs tam neesmu gatavs piekrist. Jo es vairs neredzu tik daudz iespēju uz priekšu, cik es redzu daudz vairāk iespējas. Ja es runāju par sevi un par sevis pilnveidošanu un pasaules sapratni, paša sevis sapratni, kas ir īstenībā arī tā vienīgā pasaule, vienīgais kosmos, tad ir saprast tagad, šo brīdi un visu, kas ir bijis līdz šim. Nu, tur es kaut kā, es gribēju paiet drusiņu solīt atpakaļ. Un nevis attaisnoties par tiem daudziem partneriem, bet pastāstīt savu versiju. Bet šitam īvietā es arī gribētu, nu, tā kā no sevs pateikt tādu sajūtu, ka mēs jau ar tevi zinām, kadrā ziņā mācamies. Un cik es zinu, tu kaut kur līdzīgi piekrīti man, kā viss jau ir te pagātnes vien, nākotnes nav, visi ir tevšanie brīdi, visi laiki vienlaicīgi. Es domāju, ka ir vēl trakāk, nevis viss ir tagad, šeit un tagad, teiksim, kā Tolle to postulē un kā to Ošo ir teicis un visi pārēji. Es domāju, ka ir komplicētāk no tā viedokļa, frāzi, ko es izlasīju Gītā un kur es ļoti esmu pieķēries, ka nekas, kas notiek uz zemes, šeit nav tāds, kas jau nebūtu noticis debesīs. Respektīvi, lielās kolīzijas un lielās, nu, runājot, mums saprot no valodā vadlīnijas vai koncepcijas, jau sen ir kosmosā rabušās. Viņas jau tur tiek realizētas, un mēs viņas tālāk turpinām reproducēt savā mērogā. Un mums nav varianta. Tas, ka es apgalvošu, ka esmu šeit un tagad, tas tikai dod man spēku akceptēt to, kas jau ir noticis debesīs. Burtiski sakot. Jā. Kosmosā, teiksim tā. Jā, kosmosā. Lielos mērogos, mega mērogos, multi-mega mērogos. Tas šitā ideja mani mierina tad, kad es saprotu, kad es cīnos starp divām lietām. Es esmu radītājs vai es neesmu radītājs. Tu pateikšu, kāda es priekš sevis esmu atradusi algoritmu. Jā, nu, kad mēs saprotam, ka lielās līnijās viss jau ir, kā saka, ne?
kosmosā izlēmts un te tā, un ka tu vai tu tam ir kas, jā, es varu būt radītājs, jā, šajā te vietā konkrētā, jā. Tu esi radījis šo interviju? Es esmu radījis šo interviju, jā. Tu esi radītājs, tur nav nemazāko šaubu. Jā, kaut kādā, bet teiksim, nu, man ir kaut kādas, nu, kaut kur es esmu ierobežot, jā, ja es aiziešu prom, nebūs mikrofons un tā tālāk, jā. Kaut kas ir, nu, ierobežots, bet kaut kamā mēs varam radīt. Es esmu sapratusi, ka mēs varam radīt, tad ir vispār šis laiks ir tāds, ka ļoti vērtīgi ir tā enerģija, ko mēs... tās mūsu domas, un tas ir vispār tas galvenais, un tas ir tad, ko visi cīnās, ka tas trakākais ir, ka mēs nevis varam radīt tikai šeit un tagad. Un tagad, ja tu paņem cirkulu, novilktu visu šī galda apli, un tagad šo apli palielināt un palielināt un palielināt, tu agro vēl nonākt pie atziņas, ka ūdenī mests akmens vienmēr trāpa ūdens akļu centrā. Okay, jā. Līdz ar to tu pats esi dievs, bet šis tikai no ārpus izskatās joks, jo tu esi dievs tādā nozīmē, tu esi radītājs tādā nozīmē, ka pastāv miedarbība, nav tā piramīdas kārtība, ka tagad multiversā kaut kādā kosmosā notiek kaut kādas planētu kustības, kaut kādas enerģija pārvietošanās, melnie caurumi pazudina planētas un rada viņas no jauna. Tas, kas tur notiek, mums prātām neaptverams, un mēs esam tikai vergi tam visam, jā, pakļaujoties pēc piramīdas. Tā nav taisnība. Mana pārliecība un tas, ko es esmu izzinājis un pats interesējies, ir tas, ka mēs miedarbojamies. Arī mūsu veiktais šeit, arī šī brīža saruna, dod refleksu un dod miedarbību atpakaļ tajās megasfērās, par kurām mums pat nav izpratnes. Un notiek tāda šūpošanās. Tas ir tas, ko sauc par, kas ir gītā minēts, kas ir Indra tīkls, kas ir miedarbības jautājums, sadarbības. Un tāpēc jau nevelti tagad vēl dzīvojošie gudrie saka, ka nu pat ir tādas radikālas idejas, ka ārpus mūsu apziņas nemaz nekā cita nav. Ka mēs radam šo esību, mēs radam šo pasauli, mēs radam šo kosmosu. Mēs esam paši viņa radītāji. Bez mums viņš neeksistē. Bet tagad, jā, piemēram, paņemot šito konkrēto brīdi, ja, kā, nu, kā piemēra tam, kad skatīties pagātnē, tagad pamēģināšu noformulēt, kā mēs radam, jā, nu, mums bija izvēle, mēs varējām sēdēt katru savā mājā, jā, es varēju sēdēt, lasīt savas grāmatīs un lasīt tur kaut vai grāmatu Indras tīkls, jā, dzēt savu garšīgo kafiju. Indra, ne Indras. Indra. Jā, jo šī vīrieši. Jā. Es nesen biju pārsteigta, kad es uzzināju, ka viņš pie pusdieviem skaitās. Jā, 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 jā. Viņš nav augstā panta. Un, bet, nu labi. Un, bet tur ir tā mūsu izvēle, ne? Tur ir tā mūsu. Tu varēji palikt viens pats ar savu foršo vīnu. Malc, es tev vēl izbaicāšu, ka esmu ārpus uz kādā par vīniem. Tu esi speciālis. Tu varēji būt tur. Tu varēji nepiekrist, es varēju darīt to un nebūt šīs te. Kaut ko taču mēs radījām. Un ar tā doma, jā, ka tā, ja mums... Nu kā, kas... nu mēs jau pēc savas dabas esam komunikatīvas būtnes. Un tu saproti, ir ārkārtīgi svarīgi laiks pašu pārdomam. Un tad ir nākošā fāze, kad ir ārkārtīgi svarīgi savstarpēja apmaiņē. Ja iztrūkst vai nu viens vai otrs, tad ir kroplības. Tad ir deformēta pasaules izpratne un deformēta komentāra. Pieņemsim, turēja būt pilnīgi savās mājās kaut kur citur, proms, 1000 km prom no šeienes, un nenotika tas, drīkst tev pieskaršos. Būtu. Es tev tagad pieskaros, un kas notiek? Ar ātrums 170 metru sekundē, šis pieskaršanās impulss sasniedz tavs muguras smadzenes un iedeva informāciju tavām smadzenēm par to, ka es tevi pieskaršu. Tas nebūtu iespējams nekādā veidā. Vai tas ir vajadzīgs? Tas ir cits jautājums. Ar to es gribēju raksturot to, ka ir vajadzīga šī saruna. Jā. Ir vajadzīga šī pieskaršanās, ir vajadzīga šis acu skats.
ir vajadzīgi sajust vienam, kā mēs smaržojam. Jā.